Zaļo un zemnieku savienība gaidāmajās saimas vēlēšanās izmantos savas svaras resursu starp galvenajām lokomotīvēm premjers un divi ministri. To šodien Latvijas zemnieku savienības kongresā atklāja Augusts Brigmanis. Gan viņš, gan citi partijas biedri ir pārliecināti, ka Zaļo un zemnieku savienībai jāpaliek pie varas un vēlēšanās jāiegūst vairāk mandātu nekā tā ir šobrīd. Stāsta Dace Stirāne. Latvijas zemnieku savienība, kurā ir Latvijas zaļo partija, ir premjeras un pieci ministru krēsla valdībā, šobrīd jūtas stabili un pārliecinoši. Arī reitingi nerada lielas galvas sāpes. Apvienības popularitāte potenciālo vēlētāju vidū turas ap 14-15%, tūlītais saskaņas, liecina SKDS aptaujas, kas veikts pēc Latvijas televīzijas pasūtījuma. Kā kongresā salīdzināja Latvijas zemnieku savienības vadītājs Augusts Brigmanis, apvienība esot kā stabils kuģis bangojošajā politiskajā jūrā, kurā peldot arī dažas atlūzas un citu partiju laiviņas. Viņš atklāja, ka gaidāmajās saimas vēlēšanās starp galvenajām lokomotīvēm lieli pārsteigumi nebūs. Mūsu ministra amata kandidāts skaidri un gaiši šodien jāpasaka no šīs tribīnes būs Māris Kučinskis, šeit viņš ir zālē. Premjeras būs saraksta līderis Vidzemē, citos apgabalos mēs piedāvāsim arī, manuprāt, spēcīgs līderis Latgalē, tas būs zemkopības ministrs Jānis Duklaus. Kurzemē Gundars Daudze. Un lai nav tikai vienīgi vieni vīrieši, lai nedomā, ka mūsu partija ir nu, tāda, kas sievietes nevēra, bet ņemot vērā tiešām ļoti lielo ieguldījumu zinošu un visu pārietu, tiešām Dana Rīga, lielais izaicinājums. Tā, nu, Zemgale, acīm redzot, nezinu, ja uzticēs, nāksies no pašam startēt. Augusts Brigmanis Latvijas zemnieku savienību vada jau 18 gadus un saimā ievēlēts pēdējos 5 sasaukumos pēc kārtas. Jau stāstījām, ka zemkopības ministra Jāņa Dūklo popularitātes reitings kopumā ir dramatiski krities, tomēr tieši Latgalē tas joprojām ir augsts. Partijas līderi kongresā uzsvēra, ka pēc nākamajām saimas vēlēšanām ZZS jāsaglabā varas partijas pozīcijas, sadarbojoties ar tiem politiskiem spēkiem, kuriem ir līdzīgs redzējums nacionālajos jautājumos. Un tiem skauģiem, kas saka, ka mēs neesam eiropeiski, es atbildu, Zaļo un zemnieku savienība ir viseiropeiskākais politiskais spēks, kuram nacionālās intereses ir pirmā vietā. Latvijas zemnieku savienība nospraudus arī jaunus mērķus tālākai varas īstenošanai. Kongresā pieņemta jauna programma, kurā liels uzsvars likts uz reģionu attīstību. Dace Stirāne, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.